sākumā, kad izdarīju to mērķi, tad jau par to pat neaizdomājos, cik tas varētu būt grūti, cik tas varētu būt smagi. Tētim daudzas ir, mani ģimenei bija tiešām ļoti daudz jāziedo. Bija jāpērk mocim riepai, māsai vajadzēja kurpes, ko mēs nopirkām mocim riepu, protams, paģējām ar superlīmu salīmējām māsai kurpu, jo mēs gribējām būt pasaules čempioni. No malas tikai liekas, kas tas ir braukt ar motociklu, bet tas ir smags darbs, tas nav tikai uzkāpt uz mocīt un braukt. Es domāju, ka visu noteikti motorkrosam arī jābūt ir nedaudz trakam, bet motorkrosā jāgrib smagi strādāt, adrenalīns, ātrums, lēcieni, viss tas arī treniņi. Smagie treņi, kad tu atnāc mājās, es beigts, nevaru neko izdarīt, tas arī laikam tas, kas man patīk un kas man tiešām aizrauj. Protams, ir tā, ka motokrasā bez kritiena nevar iztikt, jo ja ne šodien, tad kādu dienu, protams, tiks piedzīvots kritiens sāpīgāks, nesāpīgāks, bet kādu dienu tu gulēsi uz zemes un pēc tiem kritieniem kādu brīdi ir jāpasēž un jāapdomā, kāpēc tā notika, ko es darīju nepareizi, lai nākotnē tā nenotiktu. Ir jāanalizē, jākļūst gudrāk, vai tie kritieni būtu pēc iespējas mazāk. Ir vēl kur tiekties, ir vēl kur augt, ir vēl mērķis, ko sasniegt. Tā kā vēl nekas nav beidzies. Viss tikai sākās pa īstam, tā jau ir. Daudz arī prasīja, ko pasaules čempionu tituls, nu visi beidzies, bet nē. Tagad tikai sākās viss pa īstam. Es ceru, ka es varu padarīt Latviju labāku un pozitīvāku. Citreiz izdzīvot uz ielām ir cilvēki tik noskumuši, ka liekas, ka pasaules gals tuvojas. Tāpēc es vienmēr cenšos, lai cilvēki ir pozitīvāki un uzmundrināt viņus un sniegt viņam pozitīvas emocijas, lai tiešām mainītu nedaudz to varbūt cilvēks skatu uz dzīvi. Jo man šķiet, ka daudz cilvēku Latvijā viņi pat necenšās, viņi negrib saskatīt pozitīvo, redz tikai to sliktā. Bet apkārt ir tik daudz pozitīvā un dzīve tev sniedz to, ko tu sagaidi no tās. Tā kā jādomā un jādzīvo pozitīvi un optimistiski, un tad jau arī pozitīvas lietas notiks un dzīve būs priecīgāka, smaidīgāka un laimīgāka. Ar smagu darbu un ar lieliem mērķiem var daudz ko sasniegt. Kāds pasaules čempions, es parasti puiku no laukiem, no Kalvenes. Tāpēc viss saka, nē, tu esi pārāk pieticīgs. Tāpēc, nē, es esmu parasti puiku no laukiem un viss. Nevajag domāt, ka mēs nākam no Latvijas, ka mēs nekur tālu nevaram tikt, ka mēs dzīvojam nekurienē, kad no šeienes neko nevar sasniegt un neko nevar izdarīt. Nevajag skatīties tādā šaurā leņķī, vajag vairāk skatīties, jā, plašāk un domāt plašāk, tad arī daudz kur sasniegt.